Re, viss ēters ir te! Un šodien, sākoties oficiālai valsts prezidenta amata kandidātu iesniegšanai, Saeimā pieteikti divi augstā amata pretendenti – koalīcijas virzītais tiesnesis Egils Levits un opozīcijas virzītais tiesībsargs Juris Jansons. Pirmdien vairāku deputātu plāno amatam virzīt arī savu kolēģi Didzi Šmitu, bet karstākais temats Saeimā šodien bija – kad īsti prezidentu vēlēt? Un notikumiem līdz sakoja Madara Līcīte. Šorīt jau agri no rīta koalīcijas partijas iesniedz Saeimā lēmumu projektu valsts prezidenta amatā virzīt Eiropas Savienības tiesas tiesnesi Egilu Levitu. Lēmumu projektu parakstījuši pat diviem deputātiem no katras valdību veidojošās frakcijas. Skaidrs, ka būs vairāk kandidātu un būs katrs mēģinās meklēt atbalstu savam kandidātam, bet ja runa par prognozi, tad man prognoze ir, ka Egilam Levitam izdosies iegūt Saeimas vairākumu atbalstu. Levits pauž cerību, ka šoreiz viņam izdosies saņemt vismaz 51 balsi, lai kļūtu par valsts prezidentu. Viņš gan atzīst, ka situācija ievēlēšanai nav vienkārša. Jā, es esmu gatavs kandidēt, un ja 10 deputāti tagad ir parakstījuši iesniegumu par manu kandidatūru, redzēsim, kāds būs gala rezultāts, bet es esmu gatavs kandidēt. Par opozīciju esošās Zaļo un Zemnieku savienības kandidātu piekritis kļūt tiesībsargs Juris Jansons. Viņš ievēlēšanas gadījumā vēlas jaunā līmenī aktualizēt sociālo problēmu risināšanu. Izmantoju, lai uzsvērtu uz visām tām aktualitātēm un visām tām problēmām, kas valstī ir. Prezidenta amata kandidātiem drīzumā pievienosies KPVLV iekšējās opozīcijas virzītais Saeimas deputāts Didzis Šmits. Šmits šodien no komentāriem atteicās, sakot, ka runās tikai pirmdien. Daudz lielāks satraukums Saeimā gan šodien sagādāja plānotais prezidenta vēlēšana datums. Lai gan neformāla pozīcija iepriekš bija plānojusi prezidentu vēlēt 29. maijā, tas oficiāli vēl nebija noformēts. Un šo situāciju izmantoja opozīcija. Savāc 34 deputātu parakstus un aicināja sasaukt Saeimas sēdi prezidenta ievēlēšanai nedēļu vēlāk, 5. jūnijā. Saskaņā ar likumu, ja to prasa 34 deputāti, Saeimas prezidijam sēde jāsasauc. Koalīcijas partijas Saeimā gan nepadevās, un tā rezultātā šodien tika sasaukta Saeimas sēde, lai vēlētu prezidentu 29. maijā. Bet ko darīt ar 5. jūnijas sēdi, vēl lems pirmdien. Neatkarīgi no tā, kurā datumā, tad prezidentu vēlētu pagaidām nevienam no kandidātiem, nav garantijas tikt ievēlētam. Koalīcijas virzītā Levita izredzes ir atkarīgas no KPVLV frakcijas deputātiem, kā arī no tā, vai visi koalīcijas deputāti ieradīsies uz sēdi. Vismazāk balsu varētu saņemt Jansons, kur atbalsts tikai ZZS. Bet par Šmitu varētu balsot ne tikai izvirzītāji, bet arī Saskaņa. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.